bijām aicinājuši gan ražotājus, gan tirgotājus, gan Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras pārstāvjus, gan Latvijas darba devēju konfederācijas pārstāvjus, gan vidu, gan arī finanšu ministriju. Un tā tad uzklausījām gan ražotājs, gan tirgotājs, un, protams, visi kā viens aicināja tomēr, lai ar akcijas nodokli būtu kaut kāda prognozējamība un nebūtu šī tik strauša akcijas nodokļa kāpums. Var teikt, ka tikai diezgan īsu brīdi ir bijis tas, kad var pārdot produkciju ar jaunajām akcijas likmēm. Un, ja mēs atgriežamies tajā kārtībā, kāda tad bija iepriekš, un tad iznāktu akcijas likme paaugstināt par 30%. Jā. Tas savukārt nozīmē, ka 1 litrs 40 grādīga dzēriena cena palielinātos apmēram par 3 eiro. Mm-hmm. Un tad, protams, mēs būtu pati dārgākā alkohola tirdzniecības valsts starp Baltijas valstīm. Bet jūs arī zināt, ka tepat ceļota akcīze, pirmkārt jau, ko mēs zaudēsim, tas būs pierobežas uzņēmumi izzudīs. Pierobežas uzņēmumi tirgo apmēram 20% no kopējā alkohola patēriņa, un līdz ar to arī akcijas nodoklis ir apmēram ap 20%, kas tiek iekasēts tieši no pārobežu tirdzniecības. Līdz ar to tie būs zaudējumi budžetā. Mēs būsim nekonkurētspējīgi, gan kā tirgotāji, gan kā ražotāji. Runājot par to, vai tas ir labi, slikti, vai mēs visu varam regulēt tikai ar likumu, noteikti, kad gribu vērst uzmanību uz to, ka pirmkārt jau tas ir atkarīgs no audzināšanas, no izglītības līmeņa, piedomāt vairāk pie tā. Ar likumu vien mēs nevaram ierobežot alkohola patēriņu. Ja mēs palielināsim akcijas, tā tad mums izzudīs pierobežas tirdzniecība. Un tas būs ne tikai zaudējumi, kā akcijas nodoklis PVN, tas būs arī darba vietas zudīs, līdz ar to samazināsies arī sociālā nodokļa ieņēmuma, iedzīvotāja ienākuma nodokļa ieņēmuma, uzņēmuma ienākuma nodokļa un, protams, būs arī bezdarbs. Un līdz ar to arī būs bezdarbnieki, kas arī papildus sloks būs valsts budžetā.